Es turpinu iepazīties ar stikloškiedru kā ar materiālu. Un viena no izplatītākajām jomām, kur stikloškiedru izmanto, ir būvniecība. Un tieši tāpēc es esmu ļoti centrālā vietā, pašā Rīgas centrā, kur top jaunbūve. Un kopā ar projektu vadītāju skatīsimies, kur tās stikloškiedras liekas. Nonākt jaunbūvē, kā bērnībā teica strojkā, pirms viss ir gatavs, tas ir noslēpumam tuvākais brīdis. Tu man var parādīt visus iepakotos noslēpumus vēl, ja? Ir jautājums, kur atrodas stikloškiedra, tad acīm viņi uzreiz nav redzami. Bet... Sienu loksnes pagaidi, tas nav reģips, es parasti. Nē, tas nav reģips. Minerāla kompozīta hamburgers, kuram no abām pusēm ir stikloškiedra. Lai padarītu viņu stiprāku un nodrošinātu mehānisko noturību. Bet pati stikloškiedra, nu viņu izmanto tur kabeļiem un tad tur laivām, vecātājiem un makšķerēm, bet tieši būvniecībā, kas ir tās stikloškiedras īpašības, kas tik daudzveidīgi nodara? Stikloškiedra kā materiāls ir ļoti stipri stiepē, kā šķiedri. Plus stikloškiedra nedeg un būvniecībā parasti tiek izmantot materiāli, kur tiek kombinēti no dažādiem citiem materiāliem ar dažādām mehāniskām īpašībām, un tā skaitā arī ķīmiskām īpašībām un uguns noturību. Tātad tas, ko es saprotu, šajā konkrētajā fāzē stikloškiedra palīdz noturēt materiālu stiprību, kā tāda stiepa stiprība, un tātad arī līdz ugunsgadījumā. No, palīdz saglabāt šo stiprību un mehāniskās īpašības. Arī uguns īpašības. Ietekmējā. Latvijas vīriešiem vajadzētu stikloškiedras dvēselītes. Jā, mēs nezinām, ka viņi tur ir, bet viņi tur iekšā ir. Nu, lūk. Tā arī ir stikloškiedra? Tā noteikti var būt stikloškiedra, jo tas ir šķiedrs materiāls, kas tiek izmantots šī te gāzbetona bloku mūra stiegrošanai. Šajā gadījumā tā ir tērauda, stieple, stāvda, pinums kopā ar kompozītu materiālu un stikloškiedru. Tieši tāpat, kā tas bija gadījumā, kad mēs pētījām šo te lokšņu materiālu. Ja mēs ar romiešiem būtu tāds sieds? Romiešiem bija citādāk materiāli, viņiem nebija gāzbetons. Ja viņiem būtu, ar stikloškiedru var pat dzelzs, jeb tērauda komponenti savīt tā, lai tā siena ir monolīta kā saga. Tie ir eskalatori. Eskalatori. Jau atvesti. Braucamās kāpnes. Jums vēl kanalizācija nav savokļa. Tieši attiecībā uz mehāniskām sistēmām tādi kā eskalatori. Rotori. Mētmašīnas augšā mēs redzēsim. Piedziņas siksnes elementāra lieta arī jūsu automobīlēm. Piedziņas siksnes parasti ir no gumijas, kā mēs zinām. Bet viņas parasti ir stiegrotas ar stikloškiedras audumu. O, to pat es pazīstu. Čipškartons siet. Jā, reka, viņš sanāk kopā un te nāks sietiņš pa virsu, jā? Tieši tā. Un atkal, kāpēc ir nepieciešams sietiņš? Materiāli mainās gan temperatūras ietekmē, gan vibrācija ietekmē, respektīvi viņa kustās. Šī savienojuma vieta, viņa tiek noarmēta vai nostiegrota ar stikloškiedru audumu. Jūs viņu griežat no tā lielā pazīstamā roļa, vai viņš nāk jau maziņš sagriezt? Viņš jau nāk no veikala jau maziņš, šitie ir stūri, tad viņš nāk jau ar uzstrādi, jau ar tādiem speciāliem iestrādātiem elementiem, sagatavots, lai būvlaukumam būtu iespējami mazāk operācijas. Tā ir klasika no būvdarbiem. Šito pat es pazīstu un varētu. Es nezinu, man izdosies, bet man izdosies, ka viņi mēģinātu saplēst. Folija plīst. Bet šķiedra neplīst. Šķiedra ir tā, kas viņu satura kopā. Tā kā jūs mums lasījāt drošības instrukciju pirms ieiešanas būvēm un devāt šos drošos apavus, es izlasīju uz iepakojumu, ka arī tur ir stikloškiedra. Nu jā, tas tāpēc, ka stikloškiedra pietiekami stipra, lai uzņemtu šo lodzi. Ja nu gadījumā Gustav izdomā sev uz kājas uzmest 25 kg bumbu vai ķieģeli vai nu, to pieaudzis vīrietis ļoti bieži izdomā savā dzīvē. Tieši tā. Ja visiem pazīstamais un mīļais reģipsis iztiek vispār bez stikloškiedras, jo to ģipsu masu satura kartons. Tas ir iekšdarbiem. Bet ja vajag nopietnāku stiprību kā ārējās sienas vai šaktas, tur jau ir jāsavēl kopā ar to stikloškiedras armējumu un to blīvumu. Nu, lūk, šeit ir vēl viens materiāls, kurā tiek izmantot šķiedra. Un tas ir šajā gadījumā tā ir tvaika izolācija. Tad pa virsu tam betonam ar šķiedru nāk vēl viena stikloškiedras materiāla kārta, kurai pa virsu tikai tad nāk siltumizolācija. Un šitas nāk tos lielajos ruļos. Jā. Kopā ar alumīniju. Kopā ar alumīniju. Tas ir betons? Jā, tas ir betons. Uz jumta? Betons uz jumta, konkrēti fibrobetons. Tur iekšā ir fibras, fibre. Šķiedras. Šķiedras. Bet šķiedra jumta betonā? Jā. Šķiedra betons. Šķiedra betons. Es visu sapratu. Stikloškiedra ir visur esošs, klātbūtnīgs materiāls būvē, kas viss padara stiprāku. Visjocīgākais ir tas, ka bieži vien mēs vispār nenojaušam, ka konkrētajā materiālā ir stikloškiedra. Neredzamais spēks. Neredzamais.